Čau, es esmu Zons Seržs, un tas ir Mārcis, un šodien viņš mēģinās pārspēt Guinness pasaules rekordu elpas aizturēšanā. Pašlaik ir 30 sekundes pagājušas, iztās, ka viņam iet labi. Tā, pagājušas jau 2 minūtes, Mārcis vēl ir iekšā, viņš vēl turās. Pagājušas jau ir 20 minūtes, Mārcis ir pārspējis Guinnessa pasaules rekordu. Tas ir krūtšķals, ej nost! Šis ir Mārcis. Nākamajās 30 dienās es viņu pārvērtīšu par ilūziju. Jā, nebūs viegli. Viņu gaida daudz dažādu pārbaudījumu un noslēgumā viņš demonstrē savu šovu jums dzīvajā. Sākā 11. diena. Nu čau, šī ir jau 10. vai 9. vai 11. diena. Es jau visu sajūka, bet jūs redzat, kura diena? Šeit jūs redzat? Šodien būs, šī ir vispār sanākusi tāda ekstrēma nedēļa. Viss kaut ko ekstrēmu daram, bet Mārcis joprojām ir dzīves. Šodien būs pavisam ekstrēmākais, kas vien būs. Būs ūdens izbēgšanas triks. Negribēju siltāku laiku pagaidīt. Vai, Mārcis, esi kādreiz aizturējis elpu uz ilgumu? Smēķēju kādu laiku. Es nezinu. Tas nepalīdzēs. Tas nepavisam nepalīdzēs. Es esmu mēģinājis, es, jā. Kāds tas rekords? Pusminūte. Ok, nav slikti. Labi, šodien mēģināsim šo laiku dabūt lielāku. Un, ja tev būs jāiemācās izbēgt no ūdens kas. Labi, nesmagi tā, nu izrakāmies. Reku, mums ir jaunā ūdenskaste un Reku ir vecā. Mārci, kuru tu gribi? Jauno. Jauno, protams, ka gribu jauno. Ņemsim mēs veco šodien. Labi, ņemsim jauno. Labi, ceļam. Mums nav busiņa šoreiz. Tāpēc mums ir Mārču darba mašīna. Mēs liksim ūdenskasti uz mašīnas. Jo mums šeit nav ūdens vienkārši. Tu varētu šito pienaglot pie jumta un tad daudz drošāk turēsies. Tad plāns ir, nu klusāk, plāns ir šo te uzlikt uz mašīnas un tad piesiet. Es saku, kaut kas notiks. Ok, es gatavs. Neticēju. Izstās rēcīgi. Nu, esam atveduši kasti. Malā. Pildās ūdens. Tātad plāns ir tāds. Mārcis ielīdīs kastē un mēģinās aizturēt elpu, cik vien ilgi var. Nezinu, cik tu būs. Redzēs. Tad es viņam iemācīšu, kā ilgāk aizturēt elpu. Un tad viņš ielīdīs vēlreiz kastē. Un tad apstīsimies, cik viņš ilgi izturēs. Nu, tāds ir tas plāns. Kāpēc radās doma? Jo svētdien Mārcim bija šovs un viss baigi labi. Tehniski tev varbūt sanāk, bet bija uztraukums, vai ne? Bija, un tad es iedomājos, es viņam likšu kaut ko darīt rīktīgi bailīgu. Piemēram, ielīst ūdenskastē un aizstaigt viņu ciet, ka viņš netiek ārā. Un pēc tam varbūt viņam būs daudz mazāks uztraukums iet uz skatuves, jo tu esi izdzīvojis. Tā doma. Salīdzinājumā kasti skatuve būs nieks, ja? Tieši tā. Tā radās šī doma šim trikam. Un jā, būs augsts ūdentiņš, Mārci. Kāds domas? Kur triks? Man nevajadzēs izlausties no kastes. Wow, baigais. Kamērts meistars. Viņš ir gatavs. Būs ķipa krūtā mūzika, kamēr tu ej. Nu ko, Mārcis ir ieradies? Tās labs līmenis viņam ir. Tā, starp citu ārā ir mīnus. Nē, nav mīnus, bet ir 2 grādi. Labi, Mārcis. Lien iekšā. Tā, un sākumā, kāds ir? Augsts. Augsts? Augsts, jā. Tātad sākumā pārbaudīsim, cik Mārcis ilgi var aizturēt elpu. Lien iekšā. Labi. Es negribētu būt viņa ietā. Tu taisīsi ciet, ja? Jā. Protams. Kurā brīdī es tieku ārā? Es neslēgšu ciet. Varēs atvērt. Tā, es aizturu elpu. Aiziet. Cik vien ilgi varu. Tieši tā. Nav slikti, nebija slikti. Kādas 40 sekundes. Ieši, Mārci, tavs rekords 40 sekundes.
pamēģināsim uzlabot. Labi, un tagad plāns ir tādu izstāstījuši Mārcim to taktiku, kā var ilgāk aizstāt telpu, un tad redzēsim, cik tad viņš varēs aizstāt ilgi. Tad, Mārci? Labi, aptuveni 2 minūtes pagājušas. Ielpo cik vien var. Un tad aiztur alpu. Un tad mēģini turēt, cik vien ilgi var tagad. Un jā, galvenais mēģināt nomierināties. Ne. Viss jums labi. Kas tev nekārši rokas atsalušas? Jā, viss augsts. Nevar ātrāk, Mārķis. Nu, kaut kāds 2-3 minūtes pagājušas. Tātad jā, ielpo. Mēģini nomierināties. Un es vēršu vāku ciet pēc tam. Un mēģini izturēt, cik vien ilgi var. Es jums atgādināšu, nekad šo nemēģiniet mājās, nekad. Ūdnī tas ir ļoti bīstami un tagad es laiku skatīšos uz Mārci, jo ja viņam iznāk kaut bišķi gaisa no mutas, tad es saprotu, ka kaut kas nav labi. Jo viss, nu, viņš nedrīkst vērt maļā mutka. Viņam visu laiku ir jāiztur alfa. Tā, neskatāmies. Un tas ir kā kuram man personīgi vieglāk ir siltā ūdnī. Viss tā. Nebija ilgāk, kā varētu. Nebija gan ilgāk. Vieglākā pirmajā reizē bija, pirmkārt saliecies bija, man liekas taisnāk pauze ir vieglāk. Aplaušas nav saspiestas, vai ne? Otrkārt, man liekas, ka es tā kā neaizelcies esmu no tiem vingrinājumiem, bet, nu, bet, teiksim, jau piekasas no elpošanas, un man liekas, to dziļo elpo nevarēja ievalkt tā tik labi, es nezinu. Ā, beigās pašās? Jā. Ā, nu, skaties kā tev pašam, jā. Tu zini, kāpēc tu gribēji iznākt ārā tikko? Kā domā? Ogļu skambā gāzē, kas? Nē, nu kāpēc tu iznāc ārā? Jo man nebija kalpot. Redzi, jā, nē, īstenībā gaisa tev pietiek vēl riktīgi ilgi. Jā. Tev vienkārši vēderā sākās, nu, ķipa spiežās, un tu, kā lai tu izstāsti viegli? Nu, organismam skābeklis pietiek, bet tev liekas, ka tev jājau. Jā, precīzi, jā, tieši tā. Tā tev tikai tā liekas, īstenībā tev nemaz vēl nevajag. Jo tu pat netika līdz kontracepcijām, es nezinu, kā tas saucās. Līdz raustīšanās. Jā. Jo vajadzētu būt, ka tu iztur šito laiku, un tev sākās kontracepcijas, ka tu sāc, nu, ķipa, ka tev ķermenis sāk prasīt. Tā savār nebija kontracepcijas. Tā bija... Tu nav tādu vārdu. Nav. Spazmas vai tas? Jā, nu kaut kāds spazmas vai kaut kāds vārds. Angliski contractions. Jā, es nezinu, kā tas latviski. Labi, Mārcis ir pārpojis. Redzēsim, cik tagad ilgi viņam sanāks. Tā, kad tu esi gatavs? Aiziet. Tā. Kamēr viņš tur ir, gribēja pastāstīt, šis ir katram kā vieglāk, man vieglāk ir siltā ūdnī, citiem vieglāk ir augstā ūdnī, bet es augstā ūdnī sāku kratīties, tāpēc man vieglāk ir siltā. Un šeit mums arī nav silts ūdens, ir augsts, tāpēc Mārcim arī ir grūtāk. Un ārā arī ir augsts. Jā, bet nekad nemēģināt šo mājās, ja? Vart mēģināt uz dīvānu, tas vienalga, ja jūs izrubīsieties, jūs tāpat pamodīsieties atkal, bet ūdenī nekad to nemēģināt, tīpaši, nu viens noteikti, ne. Tā, ir. Mārcis ir ārā. Baigi grūti īstenībā. Grūti? Liekas, tur ir biežāk jāatrenējis. Tā bez treniņa nevar. Tas gan. Kāds sajūtas? Pamēs bišķi. Tu putas paņēmi līdz? Vannas putas ir. Tā, pačam dīsim ūdentiņu. Nē, tikai ūdentiņu. Pačam tu jāneko citu. Labi. Vai tik tu neesi tur pačurājis, Mārci? Nedrīkst čurāt manā baseinā. Šoreiz ir, pasīsimies, minūte 30. Sanāk divreiz labāks. Nu, gandrīz divreiz labāks ir. Bet jā, mums nav tie labāki apstākļi, bet es saku, ar šo metodu var uztaisīt daudz labāk. Bet jā, protams, ir jātrenējās, lai sanāktu. Tagad plāns tāds. Aiztaisīsim kasti, es aizslēgšu ciet, es uzlikšu viņam rokas dzelžus un redzēšu, cik tad viņš izturēs ilgi. Ko? Nu, ko? Laižam ūdeni ārā. Es sasildījies, Mārcis. Jā, izdzīvoju. Izdzīvoju, Mārcis. Nu, gribi šo triku savā šovā skatūs? Varbūt labāk, ne. Kāpēc ne? Davai. Būs labs? Atradīsim labāks. Būs labāki kā šis triks. Nu labi, jebkurā gadījumā aprakstā links var nopirkt uz Mārcis šovu biļetes. Ir kasti iztukšota, Mārcis dzīvs.
Tas ir viss šodienai. Ā, es jums vēl pastāstīju, ka šīs nedēļas beigās Smārcim būs pirmā īstā uzstāšanās. Viņš 10 minūtes iesildīs mani vienā pasākumā Jelgavā. Būs interesanti. Tagad viņš ir bezbailīgs. Būs, jā. Labi, Mārcis, kāds novēlējums? Jā. Nepadodies sapņot tik ātri. Paguli ilgāk. Tikai ne ūdenskastē. Jā. Tad labāk padodies.